Re! Viss ēters ir te! Ziemassvētku laikā koncertos bieži izskan tradicionālās un visiem sen zināmās melodijas. Koncertā tiekamies Ziemassvētkos VEF kultūras pilī satiekoties pianistam Andrejam Asokinam un orķestrim Rīga valdīja džēziska atmosfēra. Izsmalcināts dialogs starp klasiskās un populārās mūzikas elementiem izskanēja amerikāņu komponistu Džordža Gēršvina koncertā klavierēm ar orķestri Fā mažorā. Man ļoti patīk spēlēt šo mūziku, Gēršvina mūziku, man vispār daudz kas saistās ar šo komponistu. Galvenais šeit ir tas savienojums, gan džez, gan akademiska mūzika, jo viņš rakstot šo koncertu ļoti gribēja būt tāda īsto akademisko komponistu kanonā iekļautos. Noslēdzot dinamisko uzstāšanos, Asokins publikas ovācija iespaidā sniedz priekšnesumu papildinājumu. Es pirmoreiz esmu uz Asokina koncertu, un pirms tam Šimkus esmu klausījusies. Un man ļoti patīk tā kreisās rokasetīte, kur mēs izsaucām viņu vēl vienreiz paklausīties. Un arī varētu teikt, ka orķestra Rīga pirmo reizi dzirdēja un ļoti patikās. Savukārt koncertu otrajā daļā orķestis Rīga atskaņoja ievērojamā ASV komponista Leonarda Bernsteina par godu Džona Kenedija mākslas centra atklāšanai sacerēto muzikālu teatrālo darbu Mess. Bet publikas emocijas īpaši uzkarsēja meksikāņu komponista Arturo Markesa latino ritmu skaņdarbs Danzon. Esam priecīgi dzirdēt ne tikai klasiku, bet arī tādu gaišu dzīves priecīgu mūziku. Brauksim ar jaukām sajūtām mājās 120 km. Man likās, ka atšķirībā no pirmās daļas vajag iedot nedaudz arī temperamentu otrajā daļā tādu dienvidnieciskāku varbūt to noskaņu, lai pēc tam tā skaisti un klasiski pāriet uz šīm tradicionālām Ziemassvētku melodijām. Tomēr koncerta noslēgumā neizpalika arī tradicionālās Ziemassvētku melodijas. Priecīgs un gaišs svētks novēl arī Līga Gaigala un Haralds Vecvagars, Latvijas televīzija.